Sveiciens no Mierielas. Trešās paudzes iedzīvotājs Jākaps Nīmanis jums mazliet pastāstīs par to, kas šeit ir bijis, par to, kas būs, es īsti nezinu, jo tas viss pārvēršas un mainās neparedzami. Tā ir mājas svētība. Šeit cilvēki nāk mainīties ar augiem, jā, pareizi vienā. Mēs esam tagad 20. gadsimtā. Tas ir autentisks 20. gadsimta lietu un tērpu veikals un salons. Šis vispār skaitās Krievu laikos tas proletāriešu rajons, saucamais tāds strādnieki, jo te apkārt ir visādas interesantas fabrikas. Fabrika Laima, šampāniešu fabrika, tabakas fabrika, tāds saistīts ar izklājumu, varbūt, un, protams, zemdības, jā. Te padās plakus mājas svētībai ir melnais knābis, izērtāmā. Šādā tā slavenā vieta, netālu no šeit reiz sprāga bumba pagrabā. Te apakšā, jā. Jā, pirms kaut kāda pagājušā gada? Tieši pirms, ne, aizpagājušā, tieši pirms es sāku remontēt taisīt. Jā. Un vesels fragments no kāpņu telpu un kāpnēm nobruka, un tur viss bija pilnīgi. Liels skandāls. Jā, liels skandāls, un kā parasti. Un tas es saprotu, ka šitā māja vispār tāda interesanta. Ap to māju grozās daudz noplukuši tipi. Bet tā vieta, kas saucamais punkts, kā sauc tautā, viņa jau tur ir no neatminamiem laikiem. Tad, kad man vecāts māmiņa tur ievācās otrajā stāvā, jau notika bizness. Tas ir kaut kas fenomenāls, ka viss tur tā mierīgi notiek jau 100 gadus. Jā, šis tehniskās jaunredzes nams, tas arī jau no ļoti seniem laikiem. Vienmēr arī veido tās visādas radošās aktivitātes, te tāda Annas ielas svētki. Kādreiz mums bija pa laikam. Man patīk paskatīties, kā tas ģelā. Ir tāds foršs cilvēki. Jā, Anitai pajautāsim, kas šeit notiek, kas tas ir? Šeit ir radošā darbnīca ar nosaukumu Taša. Šeit ļaudis nāk priecāties par krāsām, nāk mācīties, ja kaut ko nemāk, uzadīt, uztamborēt, uzpīt, satīt, nokrāsot. Šeit ļaudis nāk arī nopirkt to, ko šeit var nopirkt, jā, vienā eksemplārā un bezgal skaisti. Nāciet šeit pēc sakām vārdiem arī šo vietu, jā? Un apstīties uz šo bumbu tuvāk, vēl tuvāk. Pastāstiet, lūdzu, kas šeit notiek? Šeit ir tejnīca un tējas veikals. Šeit var nopirkt tējas, trauki, arī grāmatas. Jā, tiekšā parunāties. I met him in New York. He was our guide in New York. He's our guest chef today. Wow! I'm crying. He's also a taxi driver, in New York. Can you imagine? Whoa! Got stories to tell, man. Šeit ir diezgan arī slavena un nozīmīga vieta, manuprāt, kultūras aktivitāšu ziņā. Man personīgi ļoti kaut kā tā uzrunā. Tā kā iesim skatīties. Čau! Čau, Jākab! Ir patīkami vienmēr šeit atgriezties un ļoti garšīgi paēst vienmēr var. Un ļoti patīk šeit paēst un tēņas un tā un tā. Un tad arī mainās ekspozīcija, ir arī galerija, izstāžu galerija, kur mainās ekspozīcijas. Kas te šobrīd redzams? Tas ir Krišjāņa Rīnieka un Irīnas Spičakas darbi. Nu, tāda ir tādas grafikas, tur ir melnbaltas un tad ir krāsainas bildes. Mani sauc Kristīna, un šeit ir otrreizējās pārsēles stikla darbnīca. Ar vienmēr sakot, tur stikla pārvērtīt punkts. Kā jau var redzēt, šeit ļoti daudz pudeļu, ka mums sanas, tur vēl vairāk. Un
Un tātad no šīm pudelēm mēs ražojam jaunus, praktiskus, lietderīgus, dizainiskus priekšmetus. Pašas Mierielas galā kādreiz bija maiznīca, daudzus gadus, es nezinu, cik 100 vai... Man liekas, man tur vectāvs sāk strādāt, viņš atbrauc uz Rīgu par beķeri. Un tad kaut kā viņi to izdomāja nojaukt. Bet atmiņas palika ļoti labas. Jā, nu lūk, man pašam negaidīt šis stāstījums pārvērtās par ietikšanos nelielu. Un es esmu ļoti priecīgs, ka man bija izdevība pastāstīt par šo ielu, cik mēs varēja tā īsumā. Un nāciet šurp, te ir ko redzēt. Tiekamies.